Jā, paldies kolēģiem un arī visai Latvijas televīzijas komandai par darbu Ukrainā šodien, arī, protams, visa gada laikā. Bet tiešām šajā meklī mēs sazināsimies vēlreiz arī ar Inu, jo Ina šobrīd joprojām ir Kijevā, un kā jau arī panorāmas sākumā minējām, tad šodien viens arī no gaidītākiem notikumiem bija valsts prezidenta, Ukrainas valsts prezidenta Volodymyra Zelenska preses konference, tikšanās ar medijiem, un tā ir noslēgusies, un Ina arī ir bijusi šajā preses konferencē. Labvakar, Ina, man prieks tevi redzēt arī šajā vēlajā vakara stundā. Tu biji klāt preses konferencē. Kā tā aizritēja un kādi bija galvenie ziņojumi, kurus Volodymyrs Zelenskis nodeva medijiem? Jā, labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Tā bija ļoti, ļoti gara preses konference. Man liekas, manā mūžā garākā, kāda es esmu pieredzējis, 2 stundas. Prezidents Zelenskis apsēdās žurnālistu priekšā un atbildēja uz ļoti daudziem jautājumiem. Tiešām daudz jautājumu žurnālisti no visas pasaules. Un katram mēģināja dot vārdu, lai pēc iespējas vairāk varētu atbildēt uz tiešām ļoti, ļoti dažādiem jautājumiem, kas interesē žurnālists visās pasaules malās. Un jāteica, ka tas, ko prezidents uztvēra vispirms, Ukraina uzvarēs. Par to nav šaubu un uz to arī Ukraina iet, protams, piekrītot, ka tas ir ļoti smagi un grūti, un tādēļ viņš ārkārtīgi pateicās visiem atbalstītājiem. Vairāk kārt izskanē Baltijas valstu vārds, sakot, ka mēs esam tieši vieni no visspēcīgākajiem Ukrainas draugiem. Bija arī jautājumi, protams, par to, kā šo karu izbeigt un kāda būtu Ukrainas nosacījumi, par to, vai prezidents varētu sēsties pie viena galda ar Putinu, uz ko viņš sacīja, ja pirms kara vēl tā doma bija, tad tagad Ukraina to pilnībā izslēdz, un Ukraina būs tā, kas diktēs šā kara iznākumu. Un prezidents arī vairāk kārt uzsvēra to, ka NATO valstis, lai gan ir spēcīgas un vienotas, tomēr tām arī jārēķinās ar Putina ambīcijām. Un jāteica arī, Ilze, mums bija iespēja uzdot prezidentam Zelenskim mūsu jautājumu, Latvijas televīzijas jautājumu, par to, kā ņemot vērā Ukrainas pieredzi un šo ārkārtīgi smago gadu, ņemot arī vērā to, ka Baltijas valsts ir NATO un Eiropas Savienības dalībvalsts, tomēr ko Ukraina mums var pateikt, kādu padomu dot, kā likt mums būt modriem. Paskatīsimies. Paldies, Latvijas televīzija prezidenta kungs. Mēs Baltijas valstīs un Latvijā pilnībā izprotam, ka Ukraina cīnās arī par mums. Mēs par to tiešām esam pateicīgi. Bet jūs arī minējāt, ka Krievija varētu apsvērt iebrukumu arī NATO dalībvalstī pēc šī ārkārtīgi smagā gada un ņemot vērā jūsu pieredzi. Ko jūs teiktu un ieteiktu Baltijas valstīm šajā laikā? Kaut esam NATO un Eiropas Savienības dalībvalstis, tomēr robežu Šojamies ar Krieviju, un mums arī tiek draudēts. Paldies! No pirmās dienas liels paldies jums. Baltijas valsts dod Ukrainai ļoti daudz. No pirmajām okupācijas dienām mums bija tik svarīgi lēmumi no visām Baltijas valstīm. Man bija tikšanās ar Lietuvas prezidentu un Latvijas un Igaunijas prezidentiem. No paša sākuma 2014. Gada jūs esat ar mums kopā. Ir ļoti svarīgi, ka mums ir šādi strateģiski svarīgi un labi draugi. Ļoti svarīgi. Ko var ieteikt? Mēs kā Ukraiņi vienmēr atcerēsimies atbalstu, ko esat mums snieguši. Un mēs vienmēr būsim kopā ar jums. Vēlos jums novēlēt mieru, lai mēs arī turpmāk būtu stipri. Zinu, ka jūs nekad nepaliksiet vieni. Jūs esat dižanas nācijas. Baltijas valsts varbūt ir mazas valstis, bet ļoti lielas un dižanas nācijas. Vairāk. Jā, tas lūk prezidents Zelenska vēstījums mums, Baltijas valstīm, un vairāk pastāstīsim rītdienas panorāmā.